Itie grāmatiņa tika izdota izdevniecībā Liels un Mazs, tieši kā atbalsta projekts Ukrainas biegļiem. Viņiem viss ir skaisti un labi, un tad sākas karš. Uz mūsu pilsētu nāk karš, nāk ar tankiem, ar lidmašīnām. Izskatās drūmi, bet, kad lasa, tad teksts ir ļoti labsirdīgs, labs tāds, bērnam saprotams, un karu var uzvarēt. Tāda tie dūma. Bibliotekāre Vija Logina rāda vairāk nekā 30 grāmatas gan latviešu, gan ukraiņu valodās, kas apkopotas izstādē ar nosaukumu Ukraiņu rakstnieki bērniem. Šajā laikā visās bibliotekās Rēzeknē, pieminot gadu kopš Ukrainā sācies Krievijas iebrukums un karš, skatāmas tematiskas grāmatu un periodisko izdevumu izstādes ar darbiem, kas ir izzinoši, pamācoši, pieredzi faktus un vēsturiskus notikumus atklājoši, kā arī daļliterāri un mākslinieciski. Tāpat mēs jums te ir ukraiņu pasaciņas, ko latviešu bērni var lasēt, ir ļoti labas grāmatas par dabu, par dzīvniekiem, ir ukraiņu grāmatiņas, ukraiņu valodā, kas ir izdotas gan kā labdarības projekti, gan arī vienkārši dovanotas. To nepieciešamību mēs sajūtam uzreiz pašos pirmajos dienos, kad sociās bēgļu plūsma iz Latviju. Reizēm noca ģimenes pat ar sūmom. Sok vairāk interesēties. Viņam tādu nozaru literatūru, kur ir viesture, kur var uzzinot, kādi bija tie sokumi, kādas bija tos Ukraiņu un Krīvijas attīcības vispār. I saprast likt tū puzlika kūpa, kas notiek šūbrēt. Sākoties karam pārņēma bezpalīdzības un izmisuma sajūta. Taču mēs domājam, ko varētu darīt. Sadarbībā ar izdevniecību Liels un Mazs bibliotekā tika sagādātas grāmatas bērniem ukraiņu valodā. Atskatoties uz ukraiņu tautas brīvības cīņām šī gada garumā, esam sarūpējuši izstādi Ukrainai un ukraiņu literatūrai būt. Savukārt Rēzeknes centrālās bibliotēkas abonamentā izveidota grāmatu izstāde ar sāpi par Ukrainu. Te iekļauti arī vairāki Latvijas nacionālās bibliotēkas dāvinājumi tieši ukraiņu valodā. Līdz šim lielāku interesi par bibliotēkas pakalpojumiem izrādīja 8 patvēruma meklētāji no Ukrainas. Visas grāmatas, kas ir skatāmas šī izstādē, ir arī ņemamas līdzi. Un gribu pateikt arī to, ka daudzu grāmatu jau šeit nav. Jo izstāde tika izlikta 20. februārī, un jau lasītāji tās lasa pašlaik. Viena no reģistrētajām lasītājām arī ņēma literatūru, lai mācītos latviešu valodu. Bet lasītavā izstādē Ukraina, cilvēks un karš ir skatāmi visi periodiskie izdevumi, kuri raksti par valstu prezidentiem un politikiem, gan par skaudro bēgļu pieredzi un pārbaudījumiem, iedzīvotāju iespējām viņiem palīdzēt. Tāpat kā pieaugušo tā bērnu bibliotekās noritējušas un vēl turpinās vairākas labdarības akcijas. Piemēram, ir izveidoti speciāli plaukti ar dāvinājumiem, ko Ukraiņi var ņemt līdzi arī uz mājām. Cilvēki soka nest bilžu grāmatiņas, nu, ir lasamas grāmatiņas tiem bierneņiem, ko jie varētu ņemt līdzi. Senes mašinētes puisēšim, dažādas rūteļlīteņas. Tas atbalsts ir visu laiku bējis. Mēs jau reģistrējušies pūri par 30 lasētoji no Ukrainas bēgļiem. Īpaša sadarbība mums ir izveidojusies ar vienu sievieti, kura ir regulāra mūsu bibliotekas apmeklētāja. Viņai ilgu laiku nebija nekādu sakaru ar mājiniekiem, kas bija palikuši Harkivā, viņas māte un brālis, un tikai pavisam nesen viņiem atjaunojās sakari, un viņa uzzināja, ka viņas brālis un māsa ir dzīvi. Aktīvi palīdzīgu roku kara bēgļiem bibliotekāri sniedz arī pēc pašu iniciatīvas ārpus saviem darba pienākumiem. Bibliotekā ir reģistrēti vairāki ukraiņu patvēruma meklētāji, viņiem ir bijusi nepieciešama palīdzība dokumentu kopēšanā, un arī esam snieguši arī cita veida informāciju, kā arī mums bibliotekā ir arī iegriezušies garām braucoši kara bēgļi, un viņiem bija nepieciešams
atrast naktsmājas, ko mēs arī palīdzējām viņiem izdarīt. Uz lasītāju ir atnākušie patvēruma meklētājiem ar tādiem jautājumiem, kā palīdzēt viņam veikt datorizdrukas. Mēs arī esam izveidojuši bukletu par bibliotēkas pakalpojumu ukraiņu valodā Rēzeknes centrālajā bibliotēkā. Šobrīd strādā patvēruma meklētāja Svitlana no Ukrainas, no Harkova pilsētas. Tematiskās grāmatu un periodikas izstādes būs skatāmas līdz 28. februārim. Tāpat Rēzeknes pilsētas bibliotēku abonamentos un lasītavās vēl var aplūkot Jura Soikāna Ludzas mākslas skolas audzēkņu zīmējumus, kas vēsta par labajām domām pasaulē un rokdarbnieces Ilonas Vilcānes pašas darinātās mīkstās rotaļlietas izstādē Es nāku no pasakas.